Re, viss ēters ir te! Dabas aizsardzības pārvaldes un Latvijas dabas fonda eksperti aicina iedzīvotājus iesaistīties dabisko zālāju atjaunošanu. Jā, bet dabiskai zālāji ir viens no krāsņākajām un vērtīgākajām dzīvotnēm Latvijā, kas izceļas ar ļoti lielu sugu daudzveidību. Turklāt šādas noturīgas ekosistēmas ļauj cīnīties arī ar invazīvajām sugām. Kā īsti notiek dabisko zālāju atjaunošana, to noskaidrē mūsu kolēģis Ildis Birziņš. Mums te ir zvaguļu sēklas, tīrs zvagulis šai gadījumā, šinī maisā, kurš ir ievākts. Piemēram, tā dabiskā pļavā vasarā, tajā brīdī, kad viņš ir nogatavojies. Tā viņa roku darbs, tas ar šķērītēm visu nogriež, savāc. Un pēc tam, tagad rudenī, var izsēt tādā kā citā piemērotā pļavā, kurā viņa šobrīd nav, bet kurā visnotaļ viņam vajadzētu būt un viņš varētu būt. Dabas aizsardzības pārvaldes speciālists Kārlis Lapiņš piedalās dabisko zālē atjaunošanā Ķemeru Nacionālā parka Dundurpļavās. Šogad te iesēti 15 kg ar rokām ievākt aptuveni 50 dažādu augusugu sēklu. Dabiskai zālē ir viens no tādām krāšņākajām, vērtīgākajām dzīvotnēm vispār Latvijā. Tas saistīts ar to, ka tur ir ļoti liela sugu daudzveidība. Tātad tie var būt vairāk kā pat 50 varbūt, augu sugu uz kvadrātmetru, plus vēl klāt kukaiņi, putni un visa tā pasaule, kas šajās te ekosistēmās dzīvo. Iepriekš Dundurpļavās atradās lauksaimniecības zemes. Dabiskie zālāji šādā veidā tika iznīcināti. Dabas aizsardzības pārvaldē teica, dabiskās pļavas nav iespējams saglabāt neko nedarot. Ir jāpalīdz sējot dabisko zālāju, pēc tam pļavas ir jāturpina pļaut un jāizvieto ganāmpulki. Dzīvnieki tālāk pārnēs augu sēklas. Process gan ir ilgs, pirmos rezultātus var novērot aptuveni pēc 5 gadiem. Vietā, kur zālājs ir iznīcināts, tā pļava neatjaunosies tajā brīdī, kad vienkārši parādās zaļa zāle, kaut kādas tur, piemēram, kaut vai pīpenes vai pelašķi, kad tas, cik ilgi veidojas zālā ekosistēma, tas ir 10 gadus un tas varbūt 100 gadus. Paralēli tam, ka mēs šeit gaidām uz šo te, lēno sugu daudzveidības atjaunošanos, citur ļoti straujā tempā mēs zaudējam šīs ekosistēmas. Līdz ar to mēs faktiski izmantojam brīdi, kamēr vēl ir no kurienes tās sēklas paņemt. Mēs katru gadu, pa druskai varētu teikt, nesam uz šeieni. Eksperti aicina dabisko pļavu atjaunošanas procesā piedalīties ikvienu, sākot ar privāto zemju īpašniekiem un beidzot ar mazdārziņiem, kur atvēlēt vienu mazu stūrīti šādiem augiem. Dabiskās pļavas atjaunot var arī pilsētu teritorijās. Sākt var ar gaļbiksīti, pļavas vizuli, vilkmēli, brūngalvīti, dzelzenu un citām sugām. Jo stabilāka ekosistēma, jo viņa ir noturīgāka pret invazīvām sugām. Tāpēc, īstenībā, kā mēs arī varam redzēt ainavā, kad invazīvās sugas ļoti labi izplatās, piemēram, pamestā lauksaimniecības zemē, kur viss ir, tā teikt, regulāri uzārts un izmainīts tā, ka tur vienkārši kurš ienāks, tas paliks. Padomus dabisko zālāju atjaunošanā iespējams gūt dabas aizsardzības pārvaldē un Latvijas dabas fondā. Ilgadīgo zālāju īpašnieku var pieteikt dalību daudzveidīgu zālāju veidošanas atbalsta pilotprogrammā Ziedu pļavas. Tā sniedz iespēju saņemt gan ekspertu konsultācijas, gan finansiālu atbalstu no 87 līdz 203 € par hektāru. Ulds Birziņš, Ziguri Ceicāns, Latvijas televīzija.